Viņai laikam vīna stends bija? Kur tas alus ir? Un labrīt no saulēnās Itālijas. Un te ir jāds draudziņš visu laiku. Staigā pakaļ. Tātad, ko es nepaspēju pastāstīt vakardien? Mēs esam atkūlušies līdz Itālijai. Pilsēta saucās Treviso. Paliekam mēs šeit vairākas dienas. Un šodien ir pirmā diena, kad... Un šodien ir pirmā diena, kad mēs neko nedarīsim. Jo ir nobraukts jau 2000 plus kilometri un vajag arī paslinkot un atpūsties. Būs bišķiņ jāpastrādā, jāpabeidz arī daži darbiņi, bet nekādā turistiņā mēs neiesim, neko neskatīsim, to mēs darīsim rīt parīt. Tagad šodien mazgājam veļu, atpūtinam kājas, lādējam ierīces un tas kaķis vienkārši nenormāls. Tie, kas par kaķīšiem tev nonestiek jānospiež laiks ir. Viņš gatavs berzēties pret visu ir. Kā redziet, mums ir palmas. Mūsu uzticamā mašīnīte atpūšas savā privātajā stāvvietā. Lūk, tādā divstāvīgā mājā mēs dzīvojam. Iesim, es jums parādīšu, kāds ir mūsu nelielais dzīvoklītis. Te vēl papildus ārā atrodas tā kā maza garāžiņa, kur ir galda futbols. Interesanta garāžiņa, vai ne? Tā. Visu cieš žalūzijas, lai nenāk siltums iekšā. Tā. Lūk, mūsu vienistabas dzīvoklis, lielā gulta, vēl milzīgāks divāns. Mums ir savs arī balkoniņš. Tas balkoniņš nav nekā interesanta. Skapis. Šeit īpašais drona skapis. Pirmoreiz mūžā pakāra drēbes skapī. Ceļojumā. Šeit mums ir lādēšanās stacija. Šeit tiek lādēts, jo viņiem ir ļoti maz rozetes. Tāds optimālais veids. Vienkārši zaglītas katrā rozetē. Grīda nereāli. Vispār pats dzīvoklis viss ir ļoti no masīva koka taisīts. Mēs kaut kādi 60. Tie varētu būt. Visas mēbeles ir masīkos. Grīda vispār ir kaut kāda pulēts, parkets, koka. Slīd vai prātā. Un kā mums kaut kāds marināt? Es tā īpaši nepievērstu uzmanību, bet jā. Crazy. Šis mēs ir bijis kaut kāds bagāta cilvēku. Jā, un pēc tam beidzās nauda un uztaisīja Airbnb, jo tas stiliņš kāds te ir, augstie griezti un viss tās lustes izlāst, un visur ir koka, logi, durvis, bet masīva kokas. Kalnpis, šeit mums ir rotaļstacija, šeit mēs jau pārbīdējām ēbeles, šeit mums ir pusdiengalds. Vai mēs arī novācam es vismaz novācu sedziņas, kultūras. Jā, mēs te jau pielabojām. To, ko es teicu, ka mēs vakardien nopiekām lidlāšot, šausmīgi garšīgi. Es jau puspakaļ, trešdaļa pakas jau izrīja vakarā. Tā te tas loks, kur vakardien mums bija briesmīgais trokses. Trokšs pēc tam nebija. Tā kā tas bija kaut kāds eksprontum, vienkārši helikopters lidinājās un kaut ko meklēja un brauka apkārt policiju. Varbūt bija kaut kāds GTA moments.
Nu jā, Grand Theft Auto, kas kaut ko nozaga. Gaisa mums ir. Kaut kādi ir. Virtuvē mums ir nelaz aplauziens, bet ir okei. Okay. Mums ir toster mašīna. Tieši nopirkām American style tostu. Aplauziens, tad mums ir vakardienas šeit. Mums ir gāzes slash elektriskā plīts. Un mēs pabrīnējams, kāpēc viņi ir tik tīri, ka visas tās pannas ir kā jaunas. Nestrādā elektrība. Nevaram uzcept picu, nekas cepšās viņa nestrādā. Tāpēc mums nākas izlīdzēties ar šo, kas ir mikrene ar grila funkciju. Nav brīnums, ka viņš šeit ir, jo no šiem mēs neesam pirmie, kas atbrauc un grib kaut ko uzcept. Šis bija smieklīgi. Mēs likās, nosūcējis. Dažiem, kad rekur ieslēdz, izslēdz. Es pasties apakšā. Es domāju, labi. Šeit nav nosūcējis. Nu, tad mums tur tā ventilators ir. Realtātē, tie strītīši vienkārši atver. Jā, izver ventilāciju. Tas, man liekas, ir ļoti smieklīgi. Nu, tad pēdējais mums ir paliek vannas istaba, kur jūs varat balsot. Mēs, piemēram, balsojam, ka šis bija agrāk pieliektamais kambars, jo durvis ir šādas, un viņas otrkārt ir nav vienā augstumā, un treškārt es redzu, ka šeit ir špaktelēts. Jā, es nezinu, kāpēc es par tās detektīvu tēloju, bet, liekas, te ir masīva koka aplodes, ne? Nu, durvi kārba. Un tad pēkšņi sākās kaut kāds plastikāta figņa ielikta. Un vannas istaba noteikti nav no 60. Šis ir viss jauns. Tāpēc es pastieties, kāda ir tā plīts, jā? Kura gadsimta. Tas pats attiecās arī uz ledusskapi. Jo iebūvējumā tehnika, man liekas, 60. Tas bija kaut kāds high-end, riktīgākais. Tas ir mans alus skapis. Te jau kaut kas patīrīts. Ārē, ka Polijas vakar piebeidz. Vakar šeit bija tikai Polija. Šeit mums ir Čehija. Un te mums ir Slovēnija. Un tad tur kaut kā nav. Tur pārējā tā nevajadzīgā tā pārtika. Un ledusskaps neturās cieti šlaika taisās vakarā. Tā. Un tad mums ir vannas istaba, kur mums ir izbūvēta kaut kādā nišā. Te jau viss kā standartiņā. Vismaz ir ventilators. Nevis tā kā virtuvē, kur viņš ir vairāk vajadzīgs. Smieklīgi, es rastu platāks pa durvīm. Nu tā, lūk. Ir ļoti karsts. Ir kā nav baigā saule, bet ir ļoti silts. Vakardien, kad bija augsti, laikās. Bet tagad es liekas, ka vajag prasas ieslēgt kaut kādu ventilatoru vai kondicionieri. Jo ārā pēc sajūtām ir vēsāks. Visi, nu šodien mums ir, kā es teicu, slinkošanas diena. Bakstīsim telefonu, bakstīsim internetu, televizoru. Un tad vēlāk iespējams kairoks mēs veikali, jo mums vajag vēl nopirkt pārtiku. Jo pa kafejnīcā mēs neiesim. Un tagad mēs zinām, ka mums nav cepeškrāsas, mēs bijām domājuši pirkt picas bez glutēna, bez laktozes vairumā, jo viņš šeit ir smieklīgā cenā. Latvijā tas varbūt nav tik populāri, bet Itālijā 30% iedzīvotāji slimo ar cieliākī līdzīgām slimībām, tāpēc viņiem bez glutēna produkti ir ļoti populāri. Arī ēstuvis ir ļoti daudz, kur piedāva bez glutēna ēdienas. Tie, kas nezin, kas ir bez glutēna un kas ir cieliākī, tas ir tad, kad tu nevar ēst miltus. Tā ir tāda nopietna, varētu teikt, zarnu slimība, ja tu apēd, tev paliek ļoti slikti, paliek slims kā rangīna. Var beigties ar slimnīcu un vispār letāli. Mēs to, kur mēs esam, to mēs gribējām, to. Mēs esam normāli noslinkojuši. Tagad vajag Eiropu pēc ēdiena uz lielveikalu pameklēt kaut ko garšīgu pusdienām. Ārā ir kraukšķīgi, jā, tā varētu teikt, un skaisti. Itālijā vienmēr jāiet tomāti, nezinu, no kurienes viņi ir. No Itālijas, Sicīlija, jau ļoti garšīgi tomāti.
jātaisa šodienas salāti. Cik var tās maizes rīt? Tā, paskatīsimies, cik viņam salāti maksā. Tā, itāļu salāti euro kilogramā. Tā ļoti labā cena. Paciņa cenas tāds pašs kā pie mums. Euro 3,5, euro 19. Aisbergs sagriezis 1,49. Un tad ir lielās pakas pa 4,48, varbūt tāda. Šī ir euro 75 euro kilogramā. Un bišķi. Tā, re, kur ir... Viņam to es nepasāk. Jā, nebūs jāgriež no tādā šajā. Tiem bija bišķiņi melni, šie būs labāk. Vienu paku vai divas? Divas. Mums ledskapī nav daudz vietas, tā kā mums ir jāplāno. O, spināta paciņa, maziņā. Šeit arī zupas stāv. 3 eiro divas porcijas. Tas ir normāls spainis. Šeit ir došiem zupas izlase. Pielīs jau selerijas, burkāns, sīpols. Naisiņš. Redzēju, ka viņiem gaļa ir visa safasēta tā smūki vienmēr. Tāds smūkākie gabaliņi. Nav tur kaut kāds vienkārši samesti ķepļēp. Pa smuko viss ir salikts, sagriezts jau. Parasti viņam šīs desas ir garšīgas. Viņam, kas dārgs, ir viņam dārga lielopu gaļa, man liekas, ir baigi. 16 kilogramā tas ir, kas tas varētu būt. Filēja, man liekas, tā nav. 13,90 kilogramā. Maltā gaļa 8 kilogramā. Mums mēs kaut kādi 4,20. Kā jā, plus mīnus, vienmēr lielopu gaļa ir baigi dārgā. Re, kur ir next levels ar gatavajiem ēdieniem. Re, kur jau kebabiņš 1,70. Vai, piemēram, kaut kādas gaļiņas jau salīdz tāda rozmarīna, rozmarīna kātiņa. Tā varētu būt vista. Nē, tā nav vista. Nevar saprast, kas tas ir. Šeit ir, re, kur izlase. Tu var paņemt vistu, vienu cīsiņu, divas kebabiņas un kaut ko vēl, un tā tava panna maksās 9,30. Kā gribas ēst, tad gribas visu šo. Šis būs kaut kāds cenu vlogs. Pie vīniņiem, ko Alis noskaira, ka šī oriģinālā vieta, no kurienes nāca, ir Prosecco. Vīns cenās 5, 5, 6, 10, 7, kaut kas lētāks, 3,99. Nu, kas tas tāds ir? Langiosa? A, nē, kaut kāds tāds. Tā, man jāsāk runāt, tā sāk skanēt dziesmu, un tīt ierabīs. Labākā cena ir viņu lokālajam lielveikala firmiņai pa 1,39. Ņemam. Re, kur tas varētu būt kaut kāds izbas variants. Pusotras litras 3 eiro. Tas būtu tāds buhātāja versija. Maizes lielos daudzumos. Zivis. Visa veida iespējamie. Breadsticki tāda veida. Ui, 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 es jau kaut ko gāžu. Tad tu var dabūt. Ajajai. Mini bagetes tādas. Ko viens sirds vēlas? Nesam, es gribu uztaisīt savu tādu kā mazo pizzu feiko. Latviešu karstmaizes stilā. Tagad jautājums ir, kuru tomātu mērķis izvēlēties? Ja pie mums ir kečups, tad viņiem tās ir mērces, lai vienkārši blenderētu tomātu. Bet nu viņi ir tik daudz veidi, jomajo. Un te vēl ir, un te vēl ir, un te vēl ir. Un tad vēl apakšējais plaukts.
Mēs atradām itāļu veikala alu, kur virsū rakstīts ir tulkojums latviešu valodā. O, kas ir ražotājs? Kur tu ir, kur? Gaišais? Kamerā neredz. Gaišais alu, pastradzēs 4 grādi, sastāvdēs bla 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 bla. O, kas ir ražotājs? Polija? Mēs baigi itāļu aliņas meklējam. Kur jums itāļu aliņas lēpjās? Lūk, mēs esam pie aliņa. Lefēm, jaunais dizains, 3,49. Laba cena, cik ņem orģināla cena ir, norakstīs. Šos jau, man liekas, esmu divgrādīgais, tos jau visus esmu izmēģinājis. Ko mēs neesam izmēģinājuši? Mēs, es un mans blodziņš. Bet es gribu atrast kaut kādus kraftiniekus vairāk. Šis mākslinieks vispār mums ceļo līdz no... kur nu šis bija? Nu, Slovēnija šī ir. EU rakstīts vispār. Tur ražots ir Slovēnija. Jā, šis ir tā kā viņu aldars. Visās vietās visur stāv šādi aliņi. Nu. Kaut kas tāds, ja iepriekš es viņus nepaņēmu. Līgās bešana dārgi. Brewed in Italy Golden Ale. Alko 6. Rūgtums nav nejausmas. Ar šos es Itālijā bijām. Šie bija the best. Viņi bija ļoti stipri arī. Un viņi liekam virsū nemaz neraksta. Mēs kad 7 grādīgs. 6 grādīgs. 6,5 grādīgs. Par šo es neatceros. Gaz, ka ejam 3 reizes. Var vienu izplēst ārā. Visi viņam ir lielās pakās. Un tad pa vienam ir... Rekur, atceros, es šo atceros, man liekas, ka šis bija smieklīgi. Vispār te ir dārgāk. Šo mēs pirkām, viņš maksāja 69 centus alstātē. Viņš jau maksā 85. Neredzēta lieta, Tuborgs 66 ml iepakojumā. Viņiem topā ir, viņiem liekas, nav vispār 0,5, viņiem vispār 66. O, rekur ir Castello, jā? Premiums. Maksā eiro. Tā, eiro 80 litrā. Eiro 50 litrā, okej. Okay. Paņemsim vienu Castello. Papakšējiem plauktiem spietojam. Oho, šofe tāda. Šofe bunžiņā. Cenas nav. Bet šofa jau ir dzērta simtiem reižu. Reka, tas ir viņu lētākais alus varētu būt eiro 50. Ko? Čips, kur iekšā matstrādi, īpaši bērniem. Ko tu stāsti? Nu, reka, tur rakstīts, ka tur ir matstrādi iekšā, Magic Hair Clip. Super. Visi mūs gribēja čips un matstrādi. Mēs esam nākašajā veikalā, mēs neatradām pietiekam. Labas lietiņas, ko mums vajag, gribējuši roku, es stāvu baigi laužu meņu vaļā, nesaku, kāpēc to stiklu nevar izņemt. Izrādās, to ņem ar tādu lāpstiņu, un tad to bulciņu izstam šeit ārā. Un tad viņu var paņemt, nosvērt, uzlīmēt svītru kodu. Desas viņiem kā vienmēr ir grandiozā daudzumā, visos veidos vītinātas, vārītas, šīs, tad... Garšība. Tāds, lielopu šķiņķis, cūgaļa šķiņķis un randam aiziet salāti. Rekur var dabūt grapu ar kadiķi iekšā. Tikai dešus. Čīp. 4 L 17. Tie dzērieni ar to... Limpeni. Lūk, šie bija, viņi bija dārgi, bet šis maks ir Irish. Viņi bija dārgi, Slovenijā ar viņu lidlā bija.
Bet nu kāds airiši mēs tagad esam? Mēs esam Itālijā, mums jāatcer Itālijas boks, it kā varētu ņemt, bet nu atkal četras pudeles. Kurš tik daudz var izdzert? Golden Hands, kas ir ražojums Anglija. Dīvaini, ka aliņi viņiem ir pašiem, bet Lidlaini tirgo angļu aliņas un ar atlaidi. Un tas ir viss, ko es atradu. Jāiet meklēt. Oh, labas etiķetes. Chardonnays. Pošis tas. Jāiet ir meklēt, jāiet meklēt, kur alas stēns. Viņam nav tāda alas stēns. Jā, laikam, vīna stends bija? Kur tas alus ir? O, ok, te vēl kaut kas ir. Šis varētu tad būt? Itāļa alus. Kur ražās? Vācija? Bā! Tā, nu, rekurīli, Itāļu IPA, Birra IPA Rosa, Red IPA, yes please. Tā, kas mums šeit vēl ir? Red Ales, Golden Ales, baltais nefiltrētais, gaišais nefiltrētais, baltais nefiltrētais. Kviešu alus. Un kam tas ir? Nē, tā ir Francija. Radleri. Nu švaki ar to izvēle, tā ir švaki. Birra Moretti, nu tas viņu klasiskais, šis viens no viņu populārākajiem aliem, kur maks vislielākais marketinga budžets piešķirts ir arī šiem. Bet nav nevainas, nav nevainas, vienkārši viņi ir dzerti. Labi, kaut kas jākrāmēs un jābrauc ēst. Vēlas nevar izturēt jau. Tā, Bauļa. Esi mums šādi vēl jau atradzēti. Ok. Lai būtu atrausmanu? Nā, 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 labi, dātās jau prenotēs tādā manu mikrofonu. Sonu 38, 36. Onions. Vajadzētu ārā sēdēt, mēs, bet plus 30 ārā varētu būt, vai ne? Nu, tad ejam. Nu, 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 karsts šis. Vakarā iesim, tagad ir riktīgi. Neizturam karsts. Vakarā iesim foršas satiksim sveicas, kurš mums nav. Paņemšu kaķīti klēpītī. Ledus augstu. Ūdeņu glāzē. Ēdam, mums redzam iešā Iron Man 2. Ja? Jā. Jospiedīnģi stop podziņu kamerā. Grajončikā ir pienācis vakars. Mēs esam normāli izdien noslinkojuši. Feeling great. Neko nepadarīt. Brīžiem neko nefilmēt, nekur neiet, sēdēt, skatīties Iron Man 2. Ah, jā, ir labi. Iznācam mārā, pačilot vakarā. Nu, kaut kas tā iekot. Es tagad tie mazies sūdiņi. Knišļi vai ne? Es nezinu, bet man ir sakost visu, man tik šausmīgi niezu, un pa kāju vienkārši tek kaut kāds šķidrums ārā no viņa. Nopiet, šeins. Jā, tu sapratīji niezu. Nevar dzert šīs laika alerģijas šaibas. Alerģijas šaibas. Alerģijas šaibas un alas. 5 dienas dzērs. Tur pusi tablete iedzērs. Cik es šodien reiz pieminēju vārdu alas? 40. Ton, ton, ton! Cik tu visā šajās 6 dienās pieminēji vārdu alas? Nu, man ir alas turistiņā. Tāds 30 reiz. Tāds. Saku, nočīto, nepabeidz Poliju, pieķērās pie Itālijas. Pilnīgi cita štēle. Čehiem viena štēle, Poliem... Lieta. Mēs, ka Poliem bija vistuvāk, ja alus saucās tāds, kāds viņš ir, tad viņš tāds arī ir. Čehiem paņēma tur
Epa English Pale Ales. Čehu lāgers bišķi vairāk apiņu, nekādas starpības nav. Kas ir? Pirms galvas mums slido lidmašīnas un sikspārņi. Ai, kaut ko mūzikā pritī. Un mēs ķērām kaifu. Rīt mums jāturpina turistiņš. Mums jāturpina, bet dosimies uz šīs pilsētas. Vecpilsēta šeit bija, jā? Jā. Treviso vecpilsēta. Jo tur, mēs šobrīd... tie, tur, kur tās krūtis. Jā, pa tām krūtīm rīt pastāstīs. Jo mēs esam tā kā pilsētas... Neesam centrā, mēs esam ārpus. Mēs atrodamies blakus slimnīcai. Un vakardien tas, ko mēs tur teicam, kas tas pa troksni, kas tas pa helikopteri, tas izrādās, viņu ir medikopters. Atceries, bija tāds seriāls medikopters. Nu. Bet tas varbūt arī un meklē. Viņš arī meklē vai kaut kas, nu, kā starpība. Tas, tā ir principā viņu ātrā palīdzība, jo tas ir ātrākais veids. Tā kā tas nav, ka katru pusstundu mums te kaut kas lidinās. Kaips, kaips. Es jau no rīta rādīju, kā dārziņš izskatās. Tā kā visticamāk arī. Tas jau bija daudz pa garu. Mēs jau tur iepirkāmies, parādīju visas veikals, cenas. Rīt atsāksim cita veida formātiņā. Pietiks ar lazy. Pietiks lazy, jā. Tas bija vienīgi, šī ir mūsu vienīgā... Veikals un dīvāns. Ir veikals un dīvāns, bet šī ir mūsu vienīgā chill diena. Mm-hmm. Tieši gan ceļojam viducītī. Šodien ir kura diena? 7. Datums, tātad 6. Diena. Nu jā, sestā? Gluži pusīt. 2., 3., 4., 5., 6. Gluži nav pusīta, bet nu tu tam pusītē mēs tagad atpūšamies. Un tad rīt atkal aiziet action modes, jā. Tā kā domāju, ka visu mēs atpūtīsimies, pabaudīsim vakaru un tiekamies nākošajā sērijā. Yeah!